Kara radītās sekas un sadragātie cilvēku likteņi. Elektra ir viens no populārākajiem sengrieķu mitoloģijas tēliem. Galvenā varone Sofokla un Eiripīda darbos Elektra gadsimtu gaitā iedvesmojusi arī rakstniekus Voltēru un Jūdžino Nīlu. Valmieras teātrī režisora Inese Mičula iztulkojas un iestudējusi slavenā amerikāņu rakstnieka Jūdžino Nīla lūgu sēras piestāve Elektrai, par kuru autors saņēmis Nobela prēmiju literatūrā. Karš vēl nebija sācies, kad es sāku tulkot lūgu. Jūdžins un Nīls rakstīja pēc Pirmā pasaules kara, un tas ļoti man lika domāt, kāpēc vēsturē atkārtojas vienas un tās pašas cilvēku situācijas, konflikti. Sākās karš, tulkoja lūgu un sapratu, te ir tā atslēga. Kā vēsta sengrieķu mīts, Elektras vecāki bija Mikēnu valdnieks Agamemnons un valdniece Klitaimnestra. Kad tēvs atgriežas no Trojas kara, viņš kā balvu līdz atved princesi Kasandru. Dusmās par to, ka vīrs upurējis vecāko meitu Ifigēniju dievietei Artemīdai apmaiņā pret labvēlīgu jūras vēju, Klitaimnestra ar mīļākā līdzdalība nogalina vīru un viņa mīļāko. Elektras tēlā dominē vēlme atriebt sava tēva slepkavām, tāpat laikā cīnoties ar savām iekšējām kaislībām un sancensību ar māti. Abās galvenajās sieviešu lomās – Diana Krista Stafecka un Ieva Puķa. Man tas ir par nepareizajām izvēlēm. Un cilvēka nepareizās izvēles rada ļaunumu, jo ļaunums pats par sevi jau neeksistē. Cik svarīga ir sirdsapziņa un viņas nezaudēšana. Un pat tad, ja tu esi nomaldījies, tomēr atgriezties pie viņas un sadzirdēt to kluso balstiņu, kura tur iekšā cenšas uzrunāt un pateikt, neej to ceļu vai nedar to ļaundarību. Izrādes sēras piestāve Elektrai vizuālo telpu veidojas scenogrāfs Mārtiņš Vilkārsis un kostīmu māksliniece Ilze Vītoliņa. Man ārkārtīgi uzrunāja tā minimālisma estētika. Man liekas, ka scenogrāfs ir gājis tādā kā arhitekta pavadā, un tas tā pelēkuma un melnā estētika, tās betona plaknes, tās kāpnes, kas vada augšup un patiesībā nekur neved, jo tās attiecības starp ļaudīm šodien, tagad un vienmēr būs tik sarežģītas. Un tās tādas vērtības, par kurām var runāt, kurām var dzīvot līdzi. Es gribu vienkārši mazu laikas mirkli par spīti visiem miroņiem, lai kas arī notiktu. Šis ir ļoti interesants mēģinājums par šīm te lietām runāt caur lielo klasiku, jo neapšaubām Jūdžins un Nīls ir lielā klasika. Un to pietuvināt vēl lielākai klasikai, proti jau antīkajiem arhetipiem. Un to panākt ne tikai caur telpu, caur scenogrāfiju, kas arī atgādina jau seno Ēģipti, bet arī caur aktieru plastiku, caur viņu ārkārtīgi statisko izpausmas veidu. Tajos brīžos, kad patiešām sanāk, tā ir ļoti laba izrāde un ļoti labs veids, kā aktualizēt šodienas vērtības. Un nu, varbūt arī diezgan pesimistiski. Ļaunums izrādās ir mūžīgs. Aneta Lesīte, Otā Elts, Latvijas televīzija.